20. Mājas atrodamies uz Krievijas-Gruzijas robežpunktu Verhņī Lars. Tas atrodas mums aiz muguras aptuveni 300 metrus. Robeža ir slēgta, situācija nav iepriecinoša. Piekārši jūs te slavējat, man pa jūs grambuļiem jāties, ne sevišķi patikās. Ja es kādreiz cilvēkiem šitā stāstītu, laikam nenoticētu, kā vispār tā dzīve var būt, ja? Es domāju, kāpēc man tas viss vajadzīgs. Man tomēr gaid mājās. А если ментина здесь найдут? Какие? Ну вот те, которые были там. На сосуды. Привет, Латвия, а Черкесии курю. Латвия, табак. Там блокпосты, только на блокпостах. Если люди пьяные, с ними лучше не говорить. Tur neiet vājākais vai švakākais priekšā. Iet pirmais un pārējie pielāgojas visiem pārējiem. Diezgan kategoriski un nav nekādas iespējas tur iekļūt, un mēs te redzam, cik tu tikai mēs šobrīd atrodamies no Tbilisī. Jego ukazam bija utvirzino vot eto svetilišče. Tad mums caur Čečeniju jābrauc. Tā kā tas tur arī viss ir. Ir jācaur Čečeniju vienīgais ceļš. Кто там выиграть может? Объясните, пожалуйста. Кто? Запад, Восток, Майдан. Кто там может выиграть? И что выиграть? Вот это вся поле должна была застроена быть. Мы строили. Вот эти дома мы строили. Сзади там недостроено есть. Вот видишь, там недостроено, там недостроено. А вот это вся поле должна была, район был. Если не война, в описи войны, все остальное.